Karstums negrasās atkāpties. Šodien atkal daudz vietu Latvijā jauni karstuma rekordi. Valsts centrā augstākā reģistrētā temperatūra bija Rēzeknē, Daugavpilī un Zīlānos. Tur gaiss sasila līdz plus 33 grādiem. Rīgā reģistrēti 32 grādi. Kā prognozē meteorologi, arī rīt būs liela tveice. Tikmēr mediķi nenogurstoši brīdina cilvēkus par saules kaitīgo iedarbību. Mūsu filmēšanas grupa gan novēroja, ka ne visi šajos brīdinājumos ieklausās. Turpina Miroslavs Kodis. Karstajās dienās cilvēkiem jābūt piesardzīgiem. Šo informāciju dzirdam katru dienu. Mediķis sniedz rekomendācijas, žurnālisti stāsta par jauniem karstuma upuriem. Tomēr arī šodien dienas vidū, kad saule ir visvairāk kaitīga, gandrīz katrs otrais ir bez galvas sēgas. Skatās jūs bez sepures šodien, jūs tagad saule neuztrauc? Nē. Nē? Jūs kaut kas sevi pasargājat šajā? Protams, jā. Kā, ko jūs darbat? Mēs sauļošanās, pret sauļošanās krēmas lietojam. Mm-hmm. Jā. Ūdeni dzerat varbūt daudz kaut ko tādu? Ne? Jā, ūdeni, jo, obligāti. Bērnu arī kaut kā sevišķi pasargājat? Arī krēmiņš un daudz ūdentiņu dzeram. Un nu, pārāk ilgi arī neustramies tenī saulītē, kaut kādas stūniņas divas, un tas arī ir viss. Un tad mājās. Baidos pirmo reizi bez cepures. Visu laiku bija cepuri. A kā jūs sargājat sevi no saules, no karstuma šais dienās? Cepuri liekam, jā, daudz neuztaramies ilgi karstā saulē. Domājam par to. Es esmu tādā vecumā, ka ne par ko neuztraucos. Nu, a par ko, a jūs domājat, ka jums palīdzēs? Nē. Tad nekā nepasargājat sevi? Absolūti nē. Nebaidāties. Es sevi sargu un Dievs man sargā. Kaut arī no jūriņas puš vējiņš, bet saulīgi pa laikam slēpjas aiz mākoņiem, cilvēkiem ir jāievēro mediķu teikto. Izdzert vismaz 2 litrus ūdens dienā, valkat gaišas drēbes un galvas sēgas. Pārkarsūšiem strauji neiet peldēties. Ja cilvēks jūtas slikti, sap galva, slikta duša, vēmšana, paaugstināta ķermeņa temperatūra. Novietojiet viņu guļus ar paceltu galgali un dodiet dzert nelieliem malkiem vēsu, nedaudz salītu ūdeni. Bet ja cietušas stāvoklis neuzlabojas, sauciet ātros. Nelaime var atnest ne tikai karstums, bet arī negais. Mediķi neizsaka negais laika bez vajadzības peldēties un atrasties mežā. Vakar kāda ogotāja Valmieras pusē iespēres zibens, kuru tālāk caur organizmu visticamāk novadījusi ap kaklu esošā zelta ķēdīte. Sieviete guvusi apdegumus un hospitalizēta Vidzemes slimnīcā. Risks būt iespējamībai, ka iespēra zibens ir ļoti, ļoti zems. Viņš varētu salīdzināt ar kaut kādu garantētu sportloto vinnestu vai tam līdzīgi. Tātad, protams, apzināti nevajag meklēt vietas, kur ir vientuļi kaut kādi stabi, karogu, masti un pie tādiem turēties vai pie vientuļiem ļoti lieliem kokiem. Tātad apzināti atrasties spērko negais laikā zem vietām, kas var būt kā zibens novedēji un būt pašam saistītam. Nākamnedēļ Latvijā saglabāsies karsts laiks, prognozē sinoptiķi. Daudz viet līs, kā arī ducinās pērkons. Miroslavs Kodis, Marijs Jurgensons, Latvijas televīzija.